Es domāju, ka tie, kas vēlējās tieši šovakar, arī mums ir pievienojušies. Un sāksim laicīgi savu vakaru. Un tēma šovakar būs limfātiskā sistēma. Noteikti daudz par jums ir par viņu dzirdējuši, kuriem rūp sava veselība. Bet ir cilvēki, kuri citreiz izbrīnīti skatās un tiešām domā, kas tāds īsti ir. Citi zina, ka ir limfomazgli un tādas lietas, bet nu, par to mēs arī šovakar parunāsim. Kāda tad ir atšķirība no asinsrites? Atšķirība ir diezgan liela, tāpēc, ka asinsriti stimulē tomēr mūsu sirsniņa. Bet atšķirībā no asinsrites limfai nav ne motora, ne otras sirds vai kas cits, kas viņu spēcīgi virzītu uz priekšu. Bet vakara noslēgumā es arī pastāstīšu, ko vajag darīt vai kas palīdz mūsu organismam šo limfātisko sistēmu virzīt un kustināt uz priekšu un kāpēc tas ir tik ļoti svarīgi. Tā, varam droši doties tālāk, un kas tad īsti ir limfātiskā sistēma? Limfātiskā sistēma ir kapilāru, vadu, mezglu sistēma, pa kuru organismā pārvietojās limfa. Pieder pie cirkulārās sistēmas, jo viņa nestāv uz vietas, ir venozā, arteriālā un limfātiskā sistēma. Un citi domā, kā viņa īsti izskatās. Ja? Viņa pēc būtības ir caurspīdīga, šķīdra viela, varbūt arī viegli dzeltenīgā nokrāsā. Jā, tāds gaišs šķīdrums, kā saka. Kas tad ir limfātiskā sistēma? Īsāk sakot, tā ir mūsu imunitāte. Mūsu ķermeņa spogulis pieder pie cirkulārās sistēmas, kā es minēju. Un ko tad viņa mums dod? Ko mūsu limfātiskā sistēma mums dod? Limfa, tā ir ļoti gudra. Aktīvi strādā, nogādā mūsu imūnglobulīnu asinīs. Limfmezgli līdzīgi kā lieza filtrē. Viņi šķiro. Tā ir organisma aizsarga funkcija. Viņa laiž cauri limfmazgliem un analizē. Atvainojos, ko viņai atstāt, ko viņai neatstāt, vai kaut ko neutralizēt, vai arī viņa pati, kā saka, ja viss strādā tā kā pēc pulkstens, tad viņa pati saprot, kad vajag iedot savas vielas un kad viņas vajag iedot asinsritē un kad viņas nevajag. Un viņa viņu filtrē. Jā, un tālāk es jums pastāstīšu, kas limfātiskās sistēmas uzbūve. Pastāstīšu par uzbūvi arī. Jā, ka tie ir, kā es minēju, ka tie ir vadi, kapilāri savienojumi. Viņi arī, protams, ir saistīti ar mūsu orgāniem, ar liesu, ar timusu, mandalēm un limfmazgliem pašiem par sevi. Aktīvā starpšūnu šķidruma iekļūšana limfas kapilārā. Viņa pati, kā es minēju, viņa pati šūniņā skatās, ko vajag iedot, ko vajag izņemt un kāpēc arī mums vajag, lai viņa cirkulē. Kāpēc tas ir ļoti svarīgi? Atvainojiet. Kā mēs tad varam viņu izkustināt? Tā kā es minēju, ka limfai pašai nav sirds vai motors, kas viņu palīdzētu cirkulēt. Kā jūs redzat arī šajā attēlā, viņa ir praktiski pa mūsu visu ķermeni. Protams, viņa nav acābolos, viņa nav vēl citās ķermeņa tā kā daļās tik ļoti attīstījusies, kā saka, bet viņa dara savas funkcijas. Un lai viņa pilnvērtīgi varētu strādāt, viņai vajag cirkulēt. Un kā tad viņai jākustās pati? Mūsu ķermenis ar muskuļu spazmām to lēni virza uz priekšu. Viņa, ko viņa dara? Jaunizveidojošā limfas spiediens to virza, limfadu vārstuļi to virza, blakus novietoto artēriju pulsācija, diafragmas kustības. Tāpēc arī ļoti svarīgi nodarboties ar sportu, arī treniņiem.
Palikties, pietupties, presīti taisīt un izlocīties. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo varbūt mums neapzinātos, kā saka, kad organisms pats palīdz to limfu kustināt. Arī skeleta muskuļu saraušanās, kad mēs vingrojam un lecam, kā arī plaušu elpošanas kustības palīdz limfai kustēties. Un venozu asiņu efekts venozajos galos, jā, kas palīdz arī viņu kustināt. Bet arī ir lietas, ko mēs paši varam darīt. Šie ir orgānu palīdzība, kas palīdz limfai cirkulēt, bet mēs arī paši varam savai limfātiskai sistēmai palīdzēt ar fiziskām nodarbībām vai ar pirts apmeklējumu. Arī ar masāžām, bet ļoti, ļoti prātīgi, akurāti, jo es jums vēlāk slaidiņā parādīšu, kā tas īsti notiek, ja? Kāpēc ir jābūt uzmanīgiem, ka limfu nevar, kā saka, uz dullo ņemt un berzēt kājas vai berzēt rokas, jo viņai ir vārstulīši. Varbūt var nākamo slaidiņu palūgt. Jā, šeit, kā jūs redzat, te ir limfats parādīts, ja? Un mēs redzam, kur ir vārstulīts, kur ir aizvēries, tad ir atvērtais vārstulīts un arī parādīts, kā viņš nonāk mūsu limfu vados, ja? Un viņš pats izvērtē un skatās, cik daudz vajag piekļuvi un cik daudz vajag tā kā viņu izvadīt. Un kā mēs zinām, kā viņa arī pati cirkulē un attīrās, ir gan caur sviedru dziedzeriem. To mēs varam manīt, jā. Vai arī biežāk apmeklējot labierīcības. Un jā, ka tas ir ļoti, ļoti nepieciešams, lai limfa pati varētu eksistēt. Jo, ja viņa nekustēsies, mums sāks rasties nopietnas veselības problēmas. Un tas, ko mēs paši personīgi arī varam darīt, ir šī kustēšanās. Var arī palietot tiem, kam garšo padzert tējas. Ir arī tāda madaras tēja vai brūkleņu tēja, kliņģerīšu tēja. Viņa palīdz sviedrēt. Tas arī palīdz tad, kad mēs palīdzam organismam izsviedrēties, tas arī attīra un izvada visus skaitīgos toksīnus. Tāpēc, kā saka, viss ar mēru, arī pirts apmeklējums ir ar mēru, un tas ir mūsu organisms par to būs ļoti, ļoti pateicīgs. Tā saucamās arī kontrakt dušas, ja, kā jūs zinat, gan augsts, gan silts, uzreiz vēsāks, augstāks ūdenis. Jā. Kas tad notiek, ka tā necirkulē? Tad, kad viņa necirkulē tā, kā viņai to vajadzētu darīt, viņa nostagnējās, viņa paliek lēnāka, viņa sāk veidot tūrsku, un tas jau paliek ļoti, ļoti bīstami, kad cilvēkiem jāveidojās tūrskas. Un par ko es vēl gribēju pateikt, kas atkal, par ko cilvēkiem nevajadzētu satraukties, par limfu mezgliem. Jo tā ir ļoti interesanta organismu funkcija, kad es atvainojos, kādam ir mikrofoniņš. Ir izslēgts. Un limfu mezglos notiek šī šķirošana, kā es pirms tam minēju, tas, kas nonāk visādi vīrusi, baktērijas, sēnītes, limfu mezglā šis viss tiek neabsorbēts, viņš organisms, jā, viņš cenšas ar to cīnīties. Protams, ja cilvēkam ir pārāk daudz veselības problēmas, ja viņam ir ļoti mazkustīgs dzīvesveids, tad šī limfa, jā, viņa sāk cilvēkiem veidoties tūskas un daudz citas problēmas, un vislielākā problēma ir tieši imūnās saslimšanas. Jo organismam vajag visu laiku būt kustībā. Arī ļoti svarīgi, saka, ir svarīgi, ko tu domā. Arī tas tomēr ietekmē to pašu mūsu limfātisko sistēmu, cik mēs ļoti paši akurāti pret sevi izturamies, vai mums patīk izkustēties, izmasēt rokas, kājas pa brīdim, vai iet papeldēties vēl kaut ko. Un tāpēc es ikvienam novēlu atrast veidu, kā pašam būtu patīkami nodarboties ar sportu.
Jā, tiem, kam ir kādas veselības problēmas, bieži vien iesaka tiešām vai nu lēnus vingrojumus, vai ir joga, vai pilates, vai arī baseina apmeklējumu. Tas arī ļoti, ļoti palīdz, ka mēs varam izkustēties. Jā, un arī ko limfmazgļu funkcijas mums palīdz. Viņas ražo imūnšūnu ražošana. Viņas ražo antivielas, limfocītus un fagocītus. Viņa ir kā barjeru funkcija, neļauj izplatīties ķermenī infekcijai un vēža šūnām. Un viņa veido arī starpšūnu šķidrumu atteci no orgāniem un audiem. Limfa tiek savākta un nosūtīta uz filtrācijas orgāniem. Piedalās gremošanas procesā. Limfa arī dara tādas lietas. Jā. Limfa ir atbildīga par oglehidrātu un tauku un olbaltumvielu ieguvi. Tātad tik ļoti ir svarīgi rūpēties par savu limfātisko sistēmu, jo viņa arī palīdzēs visām šūniņām nodrošināt arī visu nepieciešamo. Šeit jūs varat arī redzēt attēlā nedaudz, kā viņa strādā. Jo viss ķermenis ir saistīts, un tāpēc mums jādomā par savu ķermeni kopumā, nevis tikai par katru orgānu atsevišķi. Jā, palūkšu nākamo slaidiņu. Lūdzu. Jā, un te bija tāda diezgan interesanta aina, bija, vai cilvēki var redzēt izrādās. Vai jūs zinājāt, ka aptuveni cilvēkam pieaugušam asins ir 4 līdz 6 litri, bet limfa ir 1 līdz 3 litri. Pašu audu šķidrums ir 20 litri, un tas man liekas bija diezgan interesanti, jo tiešām cilvēki nezina. Es personīgi arī pirms gatavoju prezentāciju, es īsti nezināju, cik šī viela, šī šķidrā gaišā viela ir mūsu organismā, bet tā ir pilnīgi saistīta sistēma, kura apgādā mūsu organismu un nodrošina mūsu imunitāti, ja mēs par viņu rūpējamies tā, kā tas ir nepieciešams. Jā, varbūt kādam arī ir kādi jautājumi par limfātisko sistēmu, varam arī aprunāties. Var droši uzdot, varbūt jums ir, jūs esat dzīvē saskārušies ar līdzīgām problēmām, ar veselības problēmām, vai jums ir veidojušās tūskas un kā jūs esat viņas risinājuši. Jo man personīgi arī sava pieredze ir tāda, kad man bija problēmas arī ar limfātisko sistēmu un ļoti interesanti mana pieredze bija tāda, tad, kad es aptiekā vaicāju, ka man ir nepieciešams kāds medikaments, vai viņi varētu man ieteikt kādu medikamentu, kas kustina limfātisko sistēmu. Viņa uz manīm tā paskatījās, jāsaka šķību aci, un viņa saka, nē, mums tādu produktu īsti nav. Un tad es sāku arī ļoti meklēt internetā informāciju un atradu šo kompāniju, kura arī piedāvā APL Go kompānija, piedāvā kolosālu produktu mūsu limfātiskai sistēmai, kuru sauc ALTS. Es ieteiktu kopā kombinēt arī to pašu ALTU kopā ar STOPU. Tas palīdz vairāk arī kustināt, kā stopiņš palīdz arī šķidrināt asinis, tas palīdz ātrāk, palīdz limfātiskai sistēmai. Iegūt visas barības vielas, minerālu vielas, uzturvielas, viss, kas viņai ir vajadzīgs. Un no pieredzes var pateikt, jā, pagāja kāds laiks, kas sāk lietot šīs dražajas, un mana tūska, nu es arī intensīvi, jāsaka godīgi, es lietoju intensīvi šos produktus, un man aptuveni pēc 3-4 mēnešiem man pārgāja šī te problēma, kad man pat īsti nevarēju paravēt dārzu vai uzkrāsot acis, jo kā es pacēlu roku, man tik ātri piepampa roka, kad viņa palika cieta, stingra tāda. Un, jā, un man bija vajadzīgi kādi 3 mēneši intensīvi palietoju šos produktus, un viss man šī problēma nav atgriezusies. Jā, tā kā paldies Dievam, bet tas ir mans rezultāts, un es zinu, ka viņš strādā šie naturālie produkti, ko mums piedāvā kompānija.
Tāpēc, jā, kā saka, nekad nevajag atmest cerības. Ir lietas, kas mūsu organismam dabīgas, naturālas, no dabas dotas, kas var palīdzēt un palīdz mūsu organismam. Tāpēc, jā, kā saka, samierināties nevajag, vajag problēmas risināt. Jā. Varbūt vēl kāds ir padalīties, kāda pieredze tieši ar tūsku vai ar limfātisko sistēmu vairāk, jo, protams, arī tūs, kas var veidoties arī, protams, no citām arī saslimšanām, citām blakus kaitēm, bet kā es minēju, ka mums jau organisms viss ir saistīts un jā. Tas laikam arī šajā vakarā bija tas, ko es Es gribēju. gribēju pastāstīt. Dzirdiet Droši. mani, ja? Jā. Man bija tūsks uz kājām. Tas bija sākumā, ka vēl kājas sāpēja, bija viņas visas pietūkušas. Un jā, visas tās tūsks aizgāja lietojot produktiņus mūsu. Un, protams, sāpes arī. Super. Un es uzreiz jā, atcerējos, un tiešām, ko es pati nepieminēju, vai arī tu pievienoji klāt, tā kā tu minēji, ka tev bija tieši tūsku uz kājām, vai tu pievienoji polveru menu? Jā, es lietoju tajā laikā gan Power Man, gan Power Woman un arī Altu, Heperu. Nu, super, jā, nu, tas ir rītīgi labs komplektiņš, jā, gan alts, melts un hepers, tas ir tiešām ar tāds, nu, kā saka, tāpat kā stopiņš ar slaidu, tviksiņš tikai tas ir trīskārši, jā. Jā, super. Un vairs nav atgriezušās, ja šīs te problēmiņas. Nē, tos, kas vispār nav nekad, nu. Es par cik daudz tur staigāju, un tā nekad nav kājas pietūkušas vakaros. Super. Viss kārtībā. Dažreiz lietojam un iesaku visiem to darīt. Palīdz. Kurš lietos maz, tam būs ilgi jāgaida rezultāts. Kurš lietos vairāk, tam būs ātrāk rezultāti. Tad, nu, viss ir atkarīgs no katra cilvēka individuāli. Nu, tur es tev piekrītu, jā, jo mums arī ir, kompānija ir tas rekomendācijas pulkstenis, un man personīgi pašai arī vislabāk patīk, es katru rītu, kaut vai man tūska vairs nav, bet es profilaktiski es viņu lietoju, katru rītu vismaz paliek 2 vai 3 Alta dražai zem mēles un skrienu savās ikdienas gaitās, aizvest mazo uz bērnu dārzu, atbraucu atpakaļ, un tad jau es pēc tam pa dienu jau skatos ko citu pēc nepieciešamības, vai tas pats relaksiņš vai stopiņš ar slaidu kopā. Un tā, jā, jo mūsu mērķis ir tiešām painformēt cilvēkus, ka ir alternatīvas un ir iespēja palīdzēt savam ķermenim. Tiešām iemīlēt un redzēt, kā viņš viss strādā kā pulkstentiņš un atrisinās ļoti daudz problēmas. Jo mēs nevaram palikt vienaldzīgi un noignorēt vienu vai otru kādu simptomu, kas var pēc tam, jā, ja mēs viņam nepievēršam uzmanību, tad mēs varam iedzīvoties ļoti nopietnās veselības problēmās. Nu, pareizi jau visi augstāk stāvošie mūsu līderi saka, ka dražai lietošanai ir jākļūst par mūsu dzīvesveidu, un tā arī tas ir. Ja tu viņas pastāvīgi lietos, tad arī rezultāti būs. Nu, jā, Jā. es tev piekrītu, jā, jo vakar arī bija interesanti, jā, tas no pieredzes, jo kā arī esmu agrāk dalījusies savu pieredzi tieši ar ārstu apmeklējumiem, vakar man bija tā reumatologa konsultācija, nu, kā saka, mamiņa ir pēc 2, 3 mēnešiem, un jā, tad man vakar viena frāze ļoti nosēdās, kā saka sirsniņā, ka daktarīte, mēs tā sirsnīgi runājam, viņa tāda ļoti patīkama daktarīte, bet viņa vienīgi man pārsteidza ar vienu frāzi, ka viņa saka, ka īsti slimības nav ārstējamas. Nu, ka var iegūt tikai remisiju, var viņas noildzināt, ar viņas medikamentiem var šīs slimības, kā saka, iekonservēt. Jā, ļaut viņām gulēt vai arī noņemt kādus simptomus, bet jā, es tam gluži negribu piekrist. Tā kā redzot, cik daudz mums cilvēkiem ir tik kolosāli rezultātu, man pašai arī. Tāpēc, kā saka, tik uz priekšu, nepadodamies, kā saka, turpinam iesākt un ejam uz savu mērķi, jā, lai pilnībā atgūtu un uzlabotu savu veselību. Jā. Tāpēc iesaku, nu, ikvienam no sirds tiešām iepazīties ar visu šo līniju, ka mēs šodien vairāk runājām tieši par šo vienu produktiņu, kas ir šis alts, limfātiskai sistēmai dabīgs, naturāls produkts visai ģimenei, var arī dot bērniņiem, var lietot grūtniecības laikā, un
Jā, ikvienam ģimenes loceklim. Man ir arī rezultāts pēdējais, arī alts tur ir pie vainas. Super, Pirmdien, kad paldies. atbraucu mājās no slimnīcas, es biju uz ultrasonogrāfiju pa sieviešu līniju. Un jā, tur konstatēja, ja kāds vēl nezina, bet un droši vien te visi laikam ir, kas ir dzirdējuši jau, ka man bija decembrī konstatēta olnīcā cista, 4 centimetri gara laikam. Un tagad 3 mēnešus intensīvi lietojot Power Woman, Power Man, arī melsu altu. Nav vairāk cista. Viss ir kārtībā, valnīcas ir tīras. Jā, un atbraucot mājās pirmdien no slimnīcas, jau braucu mājās, jau mandeli viena sāka sāpēt. Tik nepatīkami kakla sāpes. Un sāpa ar vien stiprāk. Un tad man ieteica ik pēc pāris, nu, 2, 3 stundām sūkāt mels, alt un grau. Nu, es vēl šeit tad pieliku klāt arī airu, par cik man viņš ir mājās. Dienā kādas 3 dražējas izsūkāju. Un, rekur, 2 dienas, un šodien jau man kakls vairs nesāp, viss ir kārtībā. Iesnas arī man nav. Tā kā šoreiz vispār kaut kā tā, es jūtu, ka man ir temperatūra, bet es viņu pat nemērīju, ka man viņa ir. Jo īstenībā arī nav ar ko izmērīt elektroniskajiem, es neticu īsti. Pēdējais divsudraba sasitās, tas laikam tā lemts, ka nevajag vairs mērīt. Un darot ūdeni, viss kārtībā, redz, 2 dienas un uz kājām. Super, tiešām kolosāls rezultāts, jo es tieši gribēju arī pieminēt, jā, es šoreiz šī bija tāda īsāks ievads pa limfātisko sistēmu, noteikti kaut kad sekos arī otrā daļa, padziļinātā dziļāka versija, bet jā, gribēju pieminēt par to, kāpēc tas alts ir tik ļoti svarīgs mūsu organismam, tāpēc, ka viņš palīdz attīrīt limfātisko sistēmu, un tad cilvēki tiešām atbrīvojās no psoriāzēm, no viņi, ka es zinu, ka ir cilvēki, kuri baidās jau, ka tūlītā sezona sāksies, tūlīt putekšņi būs, un nu tik šķaudīs, nu tik lepos, kam ir temperatūra, kam ir astma, kam ir kas, un šis ir tas produkts, kurš palīdz jūs atbrīvot pilnībā, no visiem šiem ne tikai simptomiem, un kāpēc es mīlu šos produktus, ka viņi nevis nomāc simptomus, bet viņi risina problēmas, un līdz ar to cilvēki tiešām, es klausos citas stāstus arī, kas mums cilvēkus lieto, ka viņi ir aizmirsuši, ka vairs nav jāsatraucās, ka viss tūlīt būs šī ziedputekšņu sezona. Es personīgi par to nevaru sūdzēties, jo man tā nav. Es tiešām izbaudu, kad viss ārā sāk plaukt un smaržot, vai kad jau pūks iet pa gaisu no tiem kokiem, kā viņus tur sauca, tādi matiņi, kā viņus. Tu saprati, papeles, da? Papeles. Papeles, jā. Man ļoti patīk, nu, viss dabas šīs stihijas, bet es saprotu, ja cilvēkam tā ir daudzu gadu problēma, un viņa to, nu, ka cilvēks to pārcieš smagi, zinot, man dēls agrāk arī pusaudzītis, bija astmātiķis. Es saku, es ļoti pārdzīvoju, ka es šos produktus neiepazinu, vat šos te 14 gadus atpakaļ, tā ka mums katru otro mēnesi bija jāguļ slimnīcā ar plaušu kārsoni, pneimoniju, laringītu. Es viņus mācēju jau atšķirt, kā, nu, kā jau mammas atšķir, ka tu jau zini, ka tu mājās visam esi it kā gatavs, bet tāpat tās atapāmies visu laiku slimnīcā, bet tagad, paldies Dievam, ir šie produkti, un man dēli lieto šos produktus gan vienam, kuram ir 5 gadi, un otram, kuram ir 14 gadi. Un kā daru es varu padalīties? Es daru tā. Tā kā man dēls sākumā arī īsti, nu, viņš domāja, nu, ko tur končas, ja? Viņš domāja, nu, ko viņš tur, ja? Kamēr viņš viņus iepazīna, labi, paldies Dievam, viņas ir garšīgas. Es jau viņam saku, ka viņas ir ļoti arī veselīgas, protams, bet, nu, pusaudzīts paliek pusaudzīts, bet viņam nepatīk ēst zivis. Un īsti arī nepatīk gaļu ēst, un ir, protams, vēl kādi produkti, kas viņam īsti neiet pie sirds. Un tad es izdomāju, ka es vienkārši viņam saku, vai nu zaķi, tu ēdīs tagad, nu, es tev došu pusdienā zivis, vai arī lietot grovu, vai lien to, jo es saku, tavu ķermenim vajag, tev imunitātei vajag, un tā tālāk.
Jā, jo mums arī bija toreiz, tā kā viņš ļoti strauji aug, saviem 14 gadiem, viņš jau ir 1,78 m, viņš ir pāraudzis mani, strauji aug, ka bija pāris epizodes, kad zaudēja sāmaņu. Un es, protams, konsultējos ar mūsu daktarīšiem un arī jautāju īsti, kas varētu būt, jo es arī nodevu, protams, viņam analīzes, asins analīzes. Un paskatījāmies, ka viss ir baigi labi, pēc analīzēm viss ir tiešām labi, vienīgi dzelzītis. Vot pie dzelzīšu tā kā vajadzētu. Un jā, es viņam pieslēdzu sākumā grovu, intensīvāk padevu groviņu, viss, vairs ģīpšanas neatkārtojās. Viņš kopumā noģīp, samaņu zaudēja 3 reizes. Jā. Un tagad ir tā, ka es vienkārši viņam nolieku vienu tur bija Powerman paciņu, vienu Alta paciņu, un vienu melsa paciņu. Viņš viņas izlieto citreiz 2 nedēļās. Nu, viņam es droši teicu, ņem kaut vai no rīta un vakarā. Nu, kā šo produktu nevar pārdozēt. Un tāpēc esmu droša. Jā, citreiz viņš ātrāk nekā mēnešu laikā viņus izlieto. Es dodu nākamo zorti, kā saka, tikai jau citus. Es skatos, tā kā augošs organisms. Es viņam atstāju stopiņu, slaidu, kas ir kauliem un kaulu veselībai, cīpslām, muskuļiem, visam, visam. Un vēl beauty, kas arī ir ļoti, ļoti bagātīgs produkts mūsu veselībai. Jā, un es īstenībā arī tie rezultāti, ko es redzu uz acs, ir vienkārši fenomenāli. Es pat toreiz dēlam prasīju, viņam bija uz nadziņiem daudz šo balto pleķīšu. Jā, kad es nofotografēju toreiz viņa nadziņus, un pēc kaut kāda laika, man liekas, es pēc kaut kāda mēneša, 2, es viņam teicu, parādi nadziņus. Jā, un skatījos, tagad viņam reāli uz viena mazā pirkstiņa ir tikai viens balts pliķītis, bet visi pārējie nadziņi puisim ir skaisti, maigi, rozā, stingri nagi, viņam ir stingri, skaisti mati, labi kāda pusaudžu pumpiņosēs, bet es arī saprotu, ka tā limfatiskā sistēma ļoti smuki strādā, viņa tīrās un līdz ar to viņa jau visu arī dzēn caur sviedru dziedzeriem, caur rādu, jo tas jau ir mūsu spogulis, bet visādi ļoti skaista. Un jā, bērns viņas lieto ar prieku. Mazais arī pirms bērndārza katru rītu es viņam devu visu laiku grovu un relaksu, lai viņam bērndārzā nav stresa un lai viņam paceltu imunitāti, jo, protams, mēs zinām, ka skolās un bērndārzos šobrīd ir visdažādākie vīrusi ir pamodušies. Vēl pagājušajā nedēļā to pašu slaveno skarlatīnu sadabūjām, bet dēls 2 dienās jau bijušas strīpas, un es biju priecīgajā, kad nav vajadzīga ārstu palīdzība, un ka varam paši tikt mājas apstākļos ar visām problēmām galā. Tāpēc novēlu tiešām ikvienam no sirds iepazīt šos produktus, iemīlēt, skatīties, kas viņam labāk prasās, kas viņam ir nepieciešams, ja ir kādas kuņģu problēmas, ir arī aisiņš, jā, aisiņš mums ir kuņģītiem, visādiem gastrītiem, kardijas mastējām. Tas ļoti palīdz un tā. Bet nu par to jau noteikti nākamreiz un gan jau arī nākamajā reizē sarunāsim, ka mums būs rezultātu diena. Visdrīzāk mēs to varētu arī sarunāt pirmdien, ka tiešām lai cilvēki ar jaunākiem rezultātiem dalās un lai jums ir iespēja uzzināt par šiem produktiem vairāk. Jā, mīļš, paldies, interesanti. Jā. Tāpēc, lai visiem jauks šis vakars, es ceru, ka kaut ko jaunu jūs uzzinājāt. Un jā, kad, nu, tad tiksimies nākamreizīt. Jā, visiem jauku vakaru. Paldies, tā. Atā, lūdzu. Paldies, tā. Atā.